Nu ko, bet tagad, dārgie draugi, ar skaļām ovācijām un milzīgiem aplausiem sagaidīsim laukumā mūsu mīļos jaunlaivātos Mateļšu un Igoru! Aiziet un sakas tūkstošgadīgs stāsts par to, kā viena mirkli raizē spēja aizdzīt mīļu roku glast. Tie sūdi blakus tuvu un mākoņi par galvam splīt. Ir neaptverams viņu guvums, ja saulē tieši sirdis spīd. Ar gadiem mainas viss un zemes daudz lielāks un daudz skaistāks kļūst. Vērš visu apkārt, laika lemers, tik mīlestība ir un būs. Дорогие draugi, tuvinieki un Arēna Rīga viesi. Дорогие друзья, гости Arēna Rīga. Nadežda un Igora vārdā esmu priecīga sveicināt jūs visus šai īpašajā vieniem dienā. Jaunais pāris izjūt lielu atbildību šeit klātesoša priekša. Tāpēc viņi aicina jūs visus kļūt par savas vienīga momenta lieciniekiem. Сегодня Надежда и Игорь рады приветствовать вас. И призывают стать свидетелями своего торжества. Pirms dot viens otram svinīgos jā vārdus, lūdzu jūs atbildēt uz dažiem jautājumiem. Igors, vai jūs labprātīgi un pēc savas sirds aicinājuma gribat doties laulībā? Nadežda, vai jūs labprātīgi un pēc savas sirds aicinājuma gribat doties laulībā? Igors, vai tu apsoli, ka Nadežda, tava sirdi vienmēr būs tava vienīga mīlestība? Vai tu apsoli viņai dot visu to labāko, kas tev ir? Vai tu apsoli pieņemt viņu tādu, kāda viņa ir, jo tieši tādu tu viņu iemīlēji? Vai tu apsoli cienīt viņu kā personību ar viņas uzskatiem, personīgajiem interesēm un vēlmēm? Vai tu apsoli augt viņai līdzas, lai būtu gatavam jebkuram pārmaiņam? Nadežda, vai tu apsoli atbalstīt un iedvesmot Igoru priecāties ar viņu un mierināt neveiksmēs? Apsolu! Vai tu apsoli pieņemt viņu tādu, kāds viņš ir, jo tieši tādu tu viņu iemīlēji? Es apsolu! Vai tu apsoli runāt, klausīties, uzticēties un novērtēt viņu? Es apsolu! Vai tu apsoli būt atklāta ar viņu, dalīties ar savam jūtam, domam un sapņiem? Es apsolu! Vai tu apsoli viņu mīlēt, kā laime, tā arī nelaime? Es apsolu! Tad, Igors, es lūdzu jūs paņemt gredzenu un atkārtot man līdzi. Надежда, я даю тебе это кольцо. Надежда, я даю тебе это кольцо. Как символ моей любви к тебе. Как символ моей любви к тебе. Надежда. Lūdzu jūs paņemt gredzenu un atkārtot man līdzi. Igors, es dodu tev šo gredzenu. Igors, es dodu tev šo gredzenu. Kā savas vērestu un mīlestības simbolu. Kā savas vērestu un mīlestības simbolu. Godējamie liecinieki, vai jūs glabāsiet atmiņā šo divu cilvēku uzticības vērestu, kas kļūs par viņu ilgas un laimīgas laulības pamatu?
наконец-то! Дорогие друзья!